Aknīstes vidusskolā norisinājās Jēkabpils novada pašvaldības organizētā tikšanās ar iedzīvotājiem no Aknīstes pilsētas, kā arī Aknīstes, Asaras un Gārsenes pagastiem. Novada domes vadības sniedza klātesošajiem informāciju par aktualitātēm pašvaldībā, kā arī atbildēja uz iedzīvotāju jautājumiem. Pārsvarā tie bija saimnieciskie jautājumi, piemēram, par Aknīstes kapiem, ielu remontiem un atkritumu apsaimniekošanu. Man uztrauc, ka mums viss ir, nu, teiksim tā, nav norobežots, ka pie tiem konteineriem var piekļūt vienalga kurš, teiksim, pat no laukiem ir cilvēki, kas, bet arī no personīgajām mājām cilvēki, bet varbūt šajā gadījumā nepietiekoši strādā, varbūt policija. Vietvarā skaidro, ka pašvaldības policijai nav tādu resursu, lai izkontrolētu katru, kurš met atkritumus citos konteineros. Tādēļ daļēji atbildība jāuzņemas arī pašiem iedzīvotājiem. Atbildīgi esam mēs paši. Kā mēs paši iestāstīsim viens otram, tā arī mēs dzīvosim ar to, vai man pietiks nekaunības aizbraukt pie cita konteineru un izmest atkritumus vai nepietiks. Es domāju, ka tas ir arī laika jautājums un tas ir kultūras jautājums, kurā mirklī. Mēs paliksim savādāki, kurā mirklī mēs sapratīsim, ka mēs esam paši šajā zemē atbildīgi par to, cik mēs visu ko sastrādājam. Iedzīvotājus satrauc arī informācijas pieejamība par notiekošo pašvaldībā un pasākumiem, kas tiek organizēti novadā. Ir pasākumi, par kuru norisi vietējie nav atraduši nekādu informāciju. Pagājušo rudeni bija koncerts, jā, netika ielikts, netika informācija nekur publiskota, jā. Un tad bija represētie 25. martā. Mums ir savs piemineklis, viss, no ļoti sāpīgi bija, ka visu pagastu pasākumu ir publicēti. Nu, mūsējais, nē. Nu, aizvainojoši višķīt. Vietvarā skaidro, ka pašvaldības izdevums Jēkabpils novada vēstis iznāk tikai reizi mēnesī, tādēļ tajā nav iespējams iekļaut visu aktuālāko kultūras un sporta pasākumu programmu. Bet ir citi veidi, kā uzzināt informāciju par notiekošo. Pašvaldībai pašlaik ir gan Jēkabpils novada konts, Facebook konts, gan mājaslapa, gan arī šie lokālie Facebook konti. Kā piemēram, ir Aknīstes pilsētas, Gārsenes, Asaras un Aknīstes pagasta konts, Facebook konts, kurā mēs arī sadarbojoties, protams, ar kultūras pārvaldi, kultūras organizatoriem, pārvaldes vadītāju, gatavojam informāciju un liekam šajos Facebook kontos, piemēram, arī par šiem pašiem pasākumiem. Bet tā ir savstarpēja sadarbība, un mēs cenšamies šo sadarbību vēl ciešāk nostiprināt, jo novads ir liels, ziņu ir daudz, domes lēmumu, kurus ir jāspoguļo, ir ļoti daudz, un, protams, šī sadarbība ir jāmeklē, un, protams, iedzīvotājiem ir jāsaņem informācija. Sanāksme Aknīstē bija jau otrā tikšanās, ko organizēja Jēkabpils novada pašvaldība ar mērķi uzklausīt iedzīvotājus un atbildēt uz viņu jautājumiem. Pirmā notika Viesītē. Savukārt turpmāk šādas tikšanās tiks rīkotas arī citās Jēkabpils novada teritorijās. Sandra Paegļkalne, Kaspars Daņeļevičs, Vidusdaugavas televīzija.